Šokējoša slepkavība notikusi Rīgas pie robežā Alderos. Pēc Degpunktā rīcībā esošās informācijas bijušais Lietuvas valstsvienības basketbolists Martynas Andriukaitis nogalinājis savu dzīves biedri, turklāt izdarījis to nepilngadīga bērna klātbūtnē. Plašāk stāsta kolēģis Agris Lumfelds. Vakar vēlu vakarā, īsi pirms pusnakts, Alderu ciemdiņā, kas atrodas līdzās Baltezeram, notikusi baisa slēpkavība. 33 gadus vecs vīrietis nošāvis savu 9 gadus vecāko dzīves biedri un pēc tam arī pats iešāvis sev galvā. Tas viss noticis 14 gadus vecās ģimenes atvases klātbūtnē. Tieši jaunais puisis izsaucis policistus. Pirmie notikuma vietā bijuši Ādažu pašvaldības policijas inspektori. Ādažu pašvaldības policijā tika saņemts zvans no valsts policijas ar sākotnēju informāciju, ka zvanīsi bērns, ka vīrs ir nošāvis sievu. Tad nekavējoties ieradās pašvaldības policijas darbinieki, kā arī neatliekamās medicīnas palīdzības brigāde, kuri konstatēja, ka sieviete ir iestājusies nāve, bet vīrieti tālāk hospitalizēja uz slimnīcu. Tad pašvaldības policijas darbinieki sniedz pirmo arī palīdzību ātrās palīdzības brigādei un iespēja robežās norobežoja to vietu līdz valsts policijas ierašanās brīdī. Arī ātrās palīdzības mediķiem šis bija smags izsaukums. Jau uz vietas bija redzams, ka sievietes traumas nav savienojamas ar dzīvību. Viņa saņēmusi lodi galvā. Notikuma vietā ierodas mediķu brigāde, sākotnē viena mediķu brigāde, kura jau konstatē, ka ir divi cietušie. Viena ir sieviete, kurai, diemžēl, jau virš nāve līdz atbraukšanas brīdim palīdzēt nav iespējams. Un otrs ir vīrietis, kuram vēl ir dzīvības pazīmes, bet ir besamaņa, smags stāvoklis, guļ uz grīdas, attiecīgi redzams asins apkārt un ir brūce galvas rajonā. Un mediķis sniedz palīdzību uz vietas, ierodas arī specializēta mediķa brigāde turpina palīdzības sniegšanu un nogādā slimnīcā, bet jāatzīmē kritiski smagā stāvoklī. Šodien Gaļazera slimnīcā noskaidrojām, ka naktī reanimācijā ievestais pacients mīris. Pēc Degpunktā rīcībā esošās informācijas bojāgājušais vīrietis ir Martynas Andriukaitis, bijušais Lietuvas izlases basketbolists, kurš savulaik spēlējis arī Latvijā ASK komandā un Liepājas Lauvas sastāvā. Savu sportisko karjeru Martynas esot noslēdzis pagājušajā gadā un sācis strādāt Ādažos vietējā apsardzes firmā. Kaimiņi stāsta, ka uz Alderiem viņš ar ģimeni pārcēlies pirms gada. Īpaši ar apkārtējiem nekomunicējuši, bet kopumā raksturojami kā pozitīvi cilvēki. А чем занимались? Он работал в охране в нашей, в этой Вадожской хозяйке. Она домохозяйка. А что за флаг литовский? А он литовец сам. Он бывший баскетболист. Šobrīd valsts policija par notikušo ierosinājusi kriminālu procesu, un abu bojāgājušo cilvēku mirstīgās atliekas nosūtītas ekspertīzei. Ja izrādīsies, ka dzīves biedris slepkavībā tiešām vainojams populārais basketbolists, lieta tiks izbeigta. Šobrīd lielas galvas sāpes ir tieši Ādažu sociālajiem dienestam, jo viņiem jālemj, kā palīdzēt 14 gadus vecajam puisim, kurš vienā mirklī palicis par bāreni. Cik zināms, jaunietim ir arī vecvecāki, un iespējams tieši viņi uzņemsies vecāku lomu līdz puiša pilngadībai. Agris Blomfelds, Juris Teivāns, Degpunktā. Tas mums.